Dronu ķērāji. Tā tautas valodā mēdz dēvēt īpaši apmācītus karavīrus, kuri dienu un nakti strādā mobilajās pretgaisa aizsardzības grupās, kas specializējas bezpilotu lidaprātu notriekšanā. Viņi dodas uz pozīcijām, kad ir saņemts brīdinājums par Krievijas raidītajiem kaujas droniem. Divām mobilajām pretgaisa aizsardzības grupām Ukrainā piebiedrojās arī mūsu filmēšanas grupa – Ina Strazdeņa un Maksims Peņko. Ir nakts un vēl klusums. Esam blindāžās. Karavīru pazemes mājvietā Odesas apkaimē. Telejā ir silts, pat sutīgs, augšā nedaudz dzestrāka Ukrainas vasaras un kara nakts. Šobrīd vēl ir miers un klusums. Karavīri vēl gaida savu iespējamo izsaukumu. Un te tas ir. Pienāk ziņa, ka reģiona virzienā palaisti Krievijas raidītie bezpilota lidaparāti. Sagatavošanās notiek lielā ātrumā. Ieroči, ekipējums, viss vajadzīgais ir par rokai. Tālāk jau ceļš uz virszemi, kur gaida īpaši aprīkoti auto. Pozīcijas jau zināmas, un drīz vien pret Ukrainas tumšajām debesīm paceļas ložmetējas stobrs. Un tad seko viens no galvenajiem elementiem, kas karavīriem palīdz ienaidnieku ieraudzīt melnajā tumsā – milzīgs spošs prožektors. Šis brīvprātīgo radoši risinātājs un sagādātais palīgs šajā cīņā ir neatsverams. Šis ir mirklis, kad adrenalīns ir pīķos, vēlāk teiks karavīri. Viņi ir arī ielāgojuši, ka Krievijas raidītie droni parasti ir vēl lielāka uzbrukuma priekšvēstneši. Un pēc tiem seko raķetes. Nakts par laimi aizrit bez triecieniem. Bezpilota lidaparāti novirzījušies citā trajektorijā un arī citu mobilo grupu notriekti. Ivans mobilajā grupā dienē jau gadu un jau ir iznīcinājis vairākus šahi dronus. Ļoti negaidīti tas bija, kad viņu ieraudzījām un notriecām. Mazliet uztraucāmies gan. Skaņa dronam ir kā motociklam, bet vizuāli tas izskatās aptuveni 3 metrus garš. Šahets ir bezpilota lidaparāts, kas nes ar trotilu pildītu kaujas galviņu, un tas var mainīt lidojuma augstumu. Tas var lidot maksimāli zemu, tā ka mūsu pretgaisa aizsardzības sistēmai to ir grūti ieraudzīt. Tāpēc strādājam mēs, mūsu mobilās grupas. Lai gan Krievijas radītie droni biežāk lido naktīs, arī dienas nav pasargātas. Pievienojamies mobilajai grupai, kas šoreiz strādā dienas gaismā. Darbs komandā. Rīcība zibenīga. Trauksme. Azimuts 250. Mērķis 7 km. Tips – šahets. Visi gatavi? Visi gatavi. Tagad atliek gaidīt. Arī šoreiz ienaidnieki ierocis maina trajektoriju. Tas nozīmē, ka slodzi būs citur. Viss jaunais ir nezināmais, bet mums droni jau ir kļuvuši pazīstami. Mēs esam iemācījušies tos atpazīt pat pēc skaņas. Ir pat bijuši gadījumi, kad tā mēs arī to notriecam. Gluži vienkārši, sakojot skaņai, saprotam, cik augstu un ātrs bezpilota lidaparāts ir, un pieredzējis ložmetējnieks to var izdarīt. Šajā mobilajā grupā dienošajiem karavīriem ir tikai nedaudz pāri 20 gadiem, bet notriekti daudzi lidojošie mopēdi, kā šeit sauc šahe dronus. Tādiem puišiem, kādi dienē Ukrainas bruņotajos spēkos, nav neizpildām uzdevumu. Bet es sacītu, ka raķetēm ir grūtāk. To ātrums ir lielāks un vajag paspēt noreaģēt ar pilnu uguni. Šahedi – tas ir mazliet cits stāsts. Augsts adrenalīns – tas ir maigi teikts. Ja ir viens lidojošs objekts, tas vēl tā, bet ja vairāki. Galvenais, lai patronus pietiktu. Ziniet, tagad esam jau pieraduši. No sākuma nebija viegli, bet tagad viss ir kārtībā. Un tā dienu no dienas. Krievijas uzbrukumi Ukrainai ar droniem un raķetēm ir nemitīgi, un posts, ko tie nes, ir milzīgs. Ukraiņu karavīri teica, ka Krievija tos neraida pa strateģiskiem objektiem. Droni klejo haotiski un visvairāk apdraud tieši civiliedzīvotājus. Tāpēc mobilo grupu darbs ir Ukrainas drošībai neatsverams, un kā zīst paši karavīri, arī pasaules kara pieredze unikāls. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija, Ukrainā.